Kā zināms, ka pēc katrām vēlēšanām daudziem cilvēkiem ir sajūta, ka izdarīta muļķība. Rodas neapmierinātība un nožēla par vēlēšanu rezultātiem. Kā ar to cīnīties? Varbūt jāizgatavo vakcīnas, kas palīdzēs pret šādiem nepareiziem soļiem vēlēšanu brīdī. Repšas pote, sudrabs pote, šlesera pote. Lūk arī pirmais farmaceitu sasniegums šajā svarīgajā jautājumā. Skatāmies! Mēs esam potētas! Nāc palīgā, tēt! Šlesovak! Vakcīna droši tevi pasargās no šlesera piesūkšanās. Piektdienās 15:00 pār 8:00 redījums Valstī viss ir kārtībā. TV3.